1. oktobra svētdiena ir nozīmīga diena ikvienam pedagogam, jo visā pasaulē tiek atzīmēta skolotāja diena. Ik gadu šo svētkus ar īpašu sirsnību atzīmē Burtnieku novada Matīšu pamatskolā. Skolotāja dienu sagaidot bērni iejūtas pedagogu lomā, savukārt skolotājiem tā ir iespēja atkal atgriezties skolas solā. Angļu valodas skolotāja Ligita Lūriņa Matīša skolā strādā jau vairāk kā 15 gadus un šobrīd aizvien aktīvāk savā darbā izmanto humānās pedagoģijas metodes, audzēkņu vidū akcentējot garīgās vērtības. Humānā pedagoģija viņa ir iesaistījusi arī mūsu visus pārējos skolotājus, viņa pati aktīvi darbojas. Tas ieguldījums, ko viņa tā kā var parādīt mums un arī citiem, citu skolu pedagogiem, ir jau šogad tapusi otrā grāmatiņa. Metodiskais līdzeklis, kur var izmantot skolotāji savā darbā. Īpaša vērība skolotāja pievērš audzināšanas darbam, klases stundās ar bērniem pārunājot dažādas sabiedrība aktuālas tēmas. To novērtē arī viņas audzēkņi, skolotāja saucot par savu otro mammu. Viņa ir draudzīga, viņa izpalīdz, viņa par mums rūpējas, uztraucās, palīdz mums. Viņa sirsnīga, viņa vada labas klases stundas. Kur visas tās labās lietas iemāca pastāst sīkā. Tomēr gan Ligita, gan arī citi viņas kolēģi atzīst, ka šodien skolās galvenokārt jau strādā šie arodi entuziasti. No valsts puses pedagogu ieguldītais darbs jau ilgstoši netiek pienācīgi novērtēts. Mēs nevaram nekad aizvērt durvis 4-5 pēcpusdienā un darbs beidzas. Gribot, negribot, viņš nesas līdz uz mājiem, viņš nenesās līdz uz māju, kā darba burtnīcas vai kaut kas labojams, tad viņš nesās līdz sirdī, jo par kādu vienmēr ir jādomā, kāpēc viņš nav bijis, kas ir jādara rīt, ar kuru dienestu jāsazinās, lai kaut ko vērstu par labu. Skolotājs nenoliedz cerības, ka pedagogu darbs ar laiku varētu tikt pienācīgi attalgot steju jau zudušas. Tomēr ikdienā nezaudēt darbas par aizvien palīdz uzturēt bērni un pārējo kolēģu atbalstu. Laura Grantiņa, Jānis Eicens, Vidzemes televīzija.